Latvijā dzimuši un pasaules slavu ieguvuši mūziķi ik gadu mēro ceļu līdz Dzintaru koncertzālē, lai kopā kāptu uz skatuves koncertā Dzimuši Latvijai. Šovakar Latvijas jūras pērlē Jūrmalas festivāla koncertā mēs sastapsim tenoru Aleksandru Antoņenko, pianistu Vestardu Šimkus, akordeonisti Kseniju Sidaru un daudz citu slavenus māksliniekus. Jūrmalas festivāla orķestri savukārt diriģēs Berlīnes komiskās operas galvenais diriģents Ainārs Rubiķis. Un Dzintaros šobrīd ir mēģinājums, un tur atrodas mana kolēģa Līga Gaigala. Sveiciens, Līga! Sveiki, Edgar, un sveiciens visiem skatītājiem! Šis festivāls jau ir ļoti 9. Gadu šeit Jūrmalā, un koncerts Dzimuši Latvijā ir neatņemama sastāvdaļa. Šobrīd norit mēģinājums, kā mēs redzam, pilnā sparā, jo drīz būs koncerts ap astoņiem, bet parasti būs tas, ka diriģents Ainārs Rubiķis šo koncertu tūliņ pārtrauks, lai pievienotos mums sarunai tiešraidē. Bet pagaidām es jau aicinu parunāties brīnišķīgus divus mūziķus, no kuriem vienu jūs noteikti zinat, tā ir Ksenija Sidaro, labvakar. Un savukārt Matijs Žilinski varbūt daudzi nezin, bet viņš arī šovakar šeit piedalīsies. Jautājums, ko jums nozīmē piedalīties šajā koncertā? Tas ir ļoti liels gods, tā ir ļoti liela iespēja, un es esmu ļoti priecīgs par to. Jā. Ko tu šovakar atskaņot? Mēs ar Kseniju spēlēsim Chopina valsi, nedaudz tādā džeziskāk apdarē, un mēs spēlēsim ar orķestri Gershvina American in Paris. Ksenija, tu jau daudzus gadus piedalies šajā koncertā, un tie, man liekas, visiem ir lieli svētki. Kā tu šodien jūties? Man vienmēr ir liels gods, ka mani aicināt pakaļ. Un to, ka ir tāda pieredze strādāt ar jauniešiem, tad es jūtos brīnišķīgi atkal būt uz skatuves ar tik talentīgiem māksliniekiem. O, lūk, ir pārtraukts mēģinājums, un pie mums nāk arī Ainārs Rubiķis. Prieks tev redzēt, labvakar. Labvakar. Tikko izmēģinājāt skaistu dziedu valsts, kā skanēja? Ļoti labi, mēs esam gatavi. Kā jebkad vispārībā. Nu, pārsvarēju šeit ir profesionāli mūziķi. Cik jums būtiski ir tie mēģinājumi pirms koncertiem, īpaši vēl tik tuvu, kā pašam koncertam? Zini, kā tas ir, nu, tuvu pirms koncerta, tas ir labi, tas ir labi. Tad ir jau, jūs aizsat, tad ir tā mandrāža jau, bet tas ir tā bišķiņa ir atkarīgs, ko mēs spēlēsim tajā koncertā. Tad arī cik daudz un cik ilgi. Nu, šovakar koncerts ir paredzēts gana garš. Nu, nav tik traki, nav tik traki. Mēs vēl gribu pateikt, ka šeit Jūrmalas festivālā koncerts notiks rīt un parīt, un viss festivāls noslēgsies ar brīnišķīgu galā koncertu svētdienas vakarā. Tā kā esat laipni aicināt šeit Jūrmalā Dzintaru koncertzālē. Edgars?